Jēkabpils iedzīvotājiem tagad ir iespējas aktīvi atpūsties un nodarboties ar sportu pašā pilsētas centrā. Un tas pateicoties vietējiem uzņēmējiem Andrim Litauniekam, kurš realizē paša iecerēto Dinamo sporta pilsētiņu. Jau tagad ir tapuši laukumi pludmales volejbolam, plānots izveidot arī tenisa kortus un atklāto hokeja laukumiņu. Projekta galvenais atbalstītājs ir CALD Cargo, bet savu artavu devuši arī Jēkabpils pašvaldība akciju sabiedrība Aldaris CIA Ošu kalns. Šī projekta īstenošanā ir iesaistījušies 18 uzņēmumi. Tie ir Rimars, Geiser Auto, Brēķu studenti, Selko, Ametex, Banka Citadele, Krustpils, Latergo, LC Būve, Aris, Martex, Aptieka Kolibri, BTA, Sporta biedrība Dubna un trīs privātpersonas – Zane un Toms Teicāni, Nikolais Anuškēvičs. Šis projekts nebūtu īstenojies bez Astrīdas Klidziņas un viņas ģimenes, kā arī bez Jēkabpils Pomoras vecticībnieku draudzes atbalsta. Katru nedēļu Dinamo sporta pilsētiņā notiek pasākumi un turnīri. Kafejnīcā arī var garšīgi paēst, nobaudot garšīgus šašlikus. Šo vietu ir iecienījuši gan sportisti, gan Jēkabpils iedzīvotāji. Vasara tikai sākas, un tas nozīmē, ka vēl daudz interesantu notikumu sagaida visus, kuriem tīk aktīvi un veselīgi pavadīt savu brīvo laiku. Andris Litaunieks un viņa bērns sporta pilsēta Dinamo Jēkabpilī gaida savus draugus un viesus.